Manas plaukstas sadegušas mēlnas no manu pirkstu galiem. Es nezinu, ko lai iesāk ar savus uguns noas plūdiem un paliem. Man nav savu kuģa, ne niedru plosti, kas izvērt no pārliekas gaismas un izvirdumu iznīcinošā posta. Es laikam beidzot eju bojā, tik ilgi gaidīts ilgots brīdis. Es neuzdrīkstējos spērt to soli tik īsu, kā tavu orgasmu kliedziens brīdis. Mēs atvadījāmies ar tavu vaidu, un tu jau zini, ka es tevi turpat tajā pašā vietā gaidu. Viņa sejā skan 2 paciņas cigarešu, 3 reiz pa lētam saules sistēmas brendijam, tad viņš paceļ dievišķu roku pār manu zemi un atceļ dzimbūšanu manā piemājas dārziņā. Saules sistēmas vertikāli iet taisni augšā, man sirds kā vienmēr aiziet pa kreisi, tur aiz stūri, kur pazūd visi kosmiskie reisi, un tad viņš dāvina kosmisko telekarti. Es tikai piezvanīšu uz mājām, un tad nospiedīšu pogu jostas apvidū. Tas nozīmē nebeidzams spermatozoīdu kosmiskie starti. No tavu roku smaguma acis pierietējušas kā tesmeņi. Debesis kā slauceni pilnas, vienalga čurkstošās trūklā tek piena ceļš, un mans sāpes arī tikko dzimis, vēl nepiepildīts sapņu teļš. No rīta logos sakāps saule, kā pilna sirds, dienā izmisīgi mīlējusi, nokāps pazemē iekurt krāsni, ar nātrēm nenosist, bet mazgāt zemapziņas logu krāterus un uzkāpt augšā pa zariem uz pieķēzītu debesu trīsvienību. Par tuvu tu man stāvi, tā jau var atrast ne tikai dzīvi, bet piedod arī nāvi. Mēs te spēlējam riču raču, un domino arī mazliet, bet šāka galdiņam ir savi noteikumi. Zirdziņš zina, kā iet. Mēs te augam un palēnām dzīstam, bet lielmeistaru gājienus tā arī nepazīstam. Kaut ko vajadzētu darīt, lai neieskrietu stabā, iziet lietu un salīt, vismaz to lietas labā. Gribas turpināt, bet prāts pieceļas kājās un atvēzē roku, neba tāpēc es te tavā miesā tik dievišķīgi smoku. Tik tu man stāvi, grēcīgi tīri un nepiespiest. Ka es nezinu, kur ir griezt, bet cik pārni lido un šķiet, es pazīstu to nāvi. Un tad tas dejolis, kuru kā es piesaku, es viņu esmu vairākas reizes kā publiski nolasījis, tā man ir prasījuši, vai jūs to dzejoli veltījāt Elitai vai Demanē? Un kad es prasu, jā, bet it kā tas apraksts, vispār jā, vai ne? Bet es saku, nē, mīļie draugi, es viņu uzrakstīju tad, kad es Elitu vēl nepazinu. Tas īstenībā, mūsējie tak sapratīs, par ko viņš ir. Kā saka, savējie sapratīs viņu. Smagnais nakts tauriņš kniedētā ādenē, zemā krūšu balsī, erotiski dzied, un piedzīvo apogējuši čīkstošiem skatos dēļiem teatrāli miris. Publika ir augšām cēlusies virs krēslu gruvešiem un sadeg prožektoru gunīs, kamēr tauriņš paklanījies aiz kulisēm ierauj viskiju par ledu. Tas viss ir mūsu situācija koncerto. Atkal par mums. Nebeidzam saistīts bezdibenis starp skatuvi un pirmo līdz pēdējai krēslu rindai. Viss notiek kā ar nēšiem pie akas, lai iesmeltu tīru ūdeni līdz zemē, ja nokāpju akas rindai. Un atkal par mums. Nākamais. Ģēnijs iekāp dubļos, pēc tam lēni mazgā kājas, govs neslaukt mauro, zāle nenopļauta. Es šajā pasaulē nenodaru, viņš spontāni iedomājas. Viņa
Miesas skaita riekstu bunžas un papriku čipsu maisiņus. Jāsavāk gali vienreiz tai bodei. Un tā lido nebeidzam tukšas plastmasas pudeles un neizsīkstošas sturzas visapkārt tavai un manai zemeslodei. Tur ir kaut kas cits labi jāpie tām riebīgiem. Nē, te vēl ir drusku riebīgais. Tāds riebīgāks. Tu neesi mans gaiss, ne ūdens, ne tikai nepieciešamā virtuve, ne slaidu vai bojātu kanalizāciju. Tu vienkārši esi kaut kas, kā vairs nav. Es dzīvoju jēdzienā būs, bet tu esi un atgādini, kas bija. Starp divām zvaigznēm viņš ir uzplaucis Dievs. Debesis gāžas kā pastardienas mūri, ne rīts, ne vakars nav zālamans, tikai suns kāju pacēlis, dejo ap stūri. Rītās un nāks ar gludi skūtu galvu un prasīs sirdi, ne naudu. Es miršu, bet ne par savu baudu, tā viņš sola Dievam un maksā gaismu par galvas naudu. Man pirksti pazīst tumsu un dažas lietas, kas tajā notiek. Pasauli iet savu ceļu. Manis varbūt nav, bet viss caur man kā nebijis iet un ir nepierakstīts tev. Tik nepelnīt lēts mans prieks un arī tas pats no rīta būs tavs. Un jāpie tām riebeklībām, kad es nosirdu riebīgu dzīvu. To, kas ir tas ar tiem negluži cenzētiem vārdiem, bet tur ir tā, ka man viņš bija pazudis, un tagad rakājoties pa tiem vecu avīžu arhīviem, es laimīgi atradu vismaz tās pazudušās daļas no viņiem. Es tagad visu viņu neizrakstīju no tām avīzēm, kuras te var pārrakstīt. Bet tik un tā konstatēju, ka viens, cik klāt ir negalāpiem acīm redzot zuds, un es viņu arī neatceros. Mēģināšu tagad sabakstīt kopā, kas ir izprintēts un kas ir izrakstīts no vecām avīzēm. To ciklu sauc Trīstūras debesīs, un tam ir apakšvirsraksts es, viņš un Ieva Roze. Jo vienkārši tas Trīstūras debesīs ir tāds, ka tie tobrīd jau sen bija tur, bet tas pats vīrietis, kur Ieva aizgāja, arī mani bezmaz turpat noveda. Un tāpēc arī bija tas riebīgais periods. Mēs arī jau bezmaz vai pāriniecēm kļuvām viņa dēļ. Tāds. Labi, tā rezultātā tāpa šis cikls. Vakardienas konjaks sastāvējies kā nāve. Šodien kāpj augšā cūku tāds manās debesīs. Pašapziņa milzīga kā mūra māja. 3. kvartāla stūrī tā mauka pozē un visiem limuzīniem caurspīdīgs melns un smalki mešķīņots kājiņas cilā un rokām māja, kā ezerā slīkstoši brūti, balti puķi tā apmēram pa vidu. Ezers jāsauc vārdā, lai krīt. Viņš izdomāja, ka vecā derība ir labāka par jauno, un es kā muļķi atnācēju no turienes par sevi te, nes kāpēc kaunos. Kā Eiropa mūža mežos ķer viņa Amazonē foreles un vietējos akmeņos līdz asinīm skrāpēju. Te biju es. Kur ir trešais? Viņai bija taisnība par visu notikušo pasauli. Pilni ir ne tikai pelnu trauki. Es tagad pārbaudīšu to degošās cigaretes galu, ko viņa paspēja nodzēst pret sevi. Vējš viņu nenes, viņa krīt un aizķeras zaros. Viņš rūpojas pakārusies sudrabvītolā un caur saules brillēm saspringt plūkojas, kā aizte pa leju ravēja burkānus un viņas dārziņā visādi daros. Pulkstenis apstājies, darbnīca ciet, un es nepazīstu nevienu citu pulksteņu meistaru kā nāvi. Brīnums, cik nomirt var lēni, pārvilktas un izspēlētas stīgas, kā pātags gāž spēlmanim sejā zilu ēnu, un vēl debesīs bakstās ar pušajiem galiem palojošas pārautas vēnas. Paradīzes pasauli nosiņojusi, vāli joprojām skan. Eņģeļi aizlidojuši virsskaņas ātrumā no šīs pasaules.
Dievs sēž pie stūres, Dievs piedod šo pasauli man. Viens kā tāds sekretārs raksta punktus, veči spēlē zolīti, ierauj pa graķim, ek, atkal dāma, piejod, tā pasaule nemainās, kā bija, tā ir sūdīga, kā ir rāma. Kristus ar krīšu napaušies laķenēs, šodien prezidenta pils ballē saskandina Dievu dzērienus. Robežu strīdus var kārtot solīdi ar godu. Galvenais ir parlamenta viedoklis, jo Dievs taču mīl, nevis muļķus soda. Latviešu zemnieks vīzēs brikšņos bridīs, pa labi, pa kreisi ar cirvu laidīs, kur vien krīt, un pasaules Dievs pie savas liekšņa kā robežu punkta, bargi un likumīgi vīzēs. Un nelaidīs gaisā pūķus, nekad nekritīs dziļās aizās, bet stingri un paliekoši turēsies pie dienšķā piena un maizes. Paliec, pabeigšu to citu. Daudz vairs nav. Dievs sieviešu dzimtē nāks, un kā miglu pār acīm savus svārkus izskapts priekšā klās, un gaidīs, kad īrums pacelsies spārnos kā ziedoši slotu skāti, un sirds kā akmeņu mūžībā peldēt sāks. Dievs ierauš šļupu, tālāk brauc, satic zvaigzni, iemīlējies, un kā ieskrējies tā asinīs mauc. Meteorīti pa gaisu kā spilvens pāls, krīt visumā tālu no viņa galvas. Un pēdējais, 13. Viņam ir vēlu ducis. Bet zvaigzne mirstot apaugļot, ir Dievu radīta un dota. Kā mīlestība rāms un lēns, dzimst zvaigznei Dieva